Telekomunikācija tirgū konkurence ir pietiekami liela, tādēļ valstī tajā nav ko darīt. Šis ir viens no galvenajiem ekonomistu argumentiem jautājumā par to, kāpēc jāpārdod valstī piederošās daļas uzņēmumos Lattelekom un Latvijas mobilais telefons. Nu, jau pagājuši 12 gadi kopš par to sāktas sarunas, tomēr privatizācija nav notikusi. Pārdošanas darījumam allaši ceļā stājušās politisko un ekonomisko interešu sadursmes. Tagad ekonomikas ministrs Kampars paziņojas, ka šogad valsts daļas uzņēmumos beidzot būtu jāpārdod. Kad, kam un par kādu cenu tas varētu notikt, skaidroja Liena Barisa. Uzņēmumā Lattelekom valstī pieder 51% kapitāla daļu, bet Latvijas mobilajā telefonā nepastarpināti 5% un vēl 46% caur valsts uzņēmumiem. Lēmums daļas pārdot pieņemts jau pirms daudziem gadiem, taču tas tā arī nav realizēts. Šobrīd šis jautājums tiek risināts kārtējā darba grupā, kurā darbojas finanšu ministrs Andris Vilks, satiksmes ministrs Uldis Augulis un ekonomikas ministrs Artis Kampars. Pēdējais paziņojis, ka pārdošana beidzot būtu jānoslēdz, lai gan esot pāragri runāt par konkrētām summām, šis būtu arī finansiāli izdevīgs laiks. Ja pagājušajā gadā varēja runāt par investīciju apjomu apmēram 350 līdz 500 miljonu latiem, tad es domāju, ka šobrīd tā cenas varētu būt pat nedaudz kāpušas, bet, protams, to noteiks no tie principi un tie nosacījumi, ko mēs izvirzīsim. Ja patiešām tas notiks šī valdības ietvaros, tad, manuprāt, viņam vajadzētu noteikti pretendēt uz trīzvaižņu ordeņiem. Lelis uzsver, ka pēc valsts daļu pārdošanas šajā tirgū vajadzētu pieaugt konkurencei, jo līdz šim citiem uzņēmumiem nevienmēr bijušas vienlīdzīgas iespējas attiecībā pret Lattelekom. Turklāt arī viņš piekrīt, ka tieši šobrīd potenciālie investori varētu stāvēt pat rindā. Latvijai labākais risinājums būtu, lai tie būtu strategiski investori, kas atnāktu šeit ne tikai ar naudas maisu, bet arī atnāktu ar savu plānu, un tad varētu Latvijas valdība ne tikai skatīties, cik tas maksā, bet kas Latvijai ir interesantāks no biznesa plāna viedokļa. Taču nevar neņemt vērā, ka interese par abu uzņēmumu daļām ir to līdzīpašniekam zviedru kompānijai Teliasonera, kam ir pirmpirkuma tiesības. Ivara Godmaņa valdības laikā viņa piedāvājums uzņēmumu daļas iegādāties par 500 miljoniem latu gan jau tika noraidīts. Taču šā gada janvārī biznesa portālam Nozara LV Teliasonera uzsvēra, ka joprojām vēlas privatizēt valsts daļas. Man tādas tiešas informācijas nav, cik man zināms, Teliasonera ir ar ministru prezidentu, ir vairākām vēstulēm apmainījusies. Jā, cik man zināms, viņi tiešām ir interesēti, bet šobrīd es negribētu detaļās kaut kādās iedzirināties, jo pirmkārt valsts vēl nav nodefinējis, ejam uz priekšu vai ne. Tas ir ministru kabineta lēmums. Otrkārt, tad, kad mēs to darīsim, tad tur būs sarunas, kas ir mūsu interesi, ko mēs var piedāvās. Iemesls, kāpēc līdz šim vienošanās ar Teliju nav panākta, skaidrojuma ar kompānijas vēlmi savā īpašumā iegūt abu uzņēmumu valsts daļas. Bet tas veicinātu monopolu, ko Latvija negrib pieļaut. Taču pienākumi pret zviedru kompāniju zināmā mērā sasaista rokas. Teliasonera jau arī neguļ. Ja paskatās, kas notiek apkārt, tad Teliasonera darbojās Igaunijā, Latvijā, Lietuvā. Uzskatīt, ka Latvija ir pietiekoši liela, nevienam investoram neliksies. Bet ja apkopo visas Baltijas valstis, Poliju, Skandināvijas valstis, tad Teliasoneras darbības lauks ir tieši šīs visas teritorijas kopumā. Tad viņam negribas zaudēt vienu daļu no šīs kopējās teritorijas. Lelis arī neslēp, ka uzņēmuma daļas būtu iekārojams kumos ne tikai ārvalstu, bet arī Latvijas investoriem. Taču pagaidām par to ir pāragri runāt, jo privatizācijas iespējas noteiks koalīcijas spēja vienoties. Liena Barisa, Juris Rītiņš, Latvijas televīzija.